cilvēkam ir otrās grupas invaliditāte, jo nav kāja. Bet pēc mūsu likuma sanāk, ka viņam ik pēc aizmirst, cik gadiem ir jāiet atrādīt šai pašai komisijai, ka šī kāja joprojām nav ataugusi. Ja cilvēks aizmirst to izdarīt atrādīt, tas nozīmē, ka viņš arī valsts pabalstu vairs nesaņems, kaut arī tā kāja joprojām viņam nav. Tā ir, ja? Jā, ja, tā tad, ja komisija ir noteikuši šo invaliditāti ar termiņu, tad līdz tam termiņa beigām viņam tiek izmaksāts arī pakalpojums. Protams, viņam ir jāiet kaut kādu laiku, mēnesi vai divus pirms termiņa beigām ir jāiet uz komisiju, jāiesniedz šie dokumenti, lai tiktu pagarināt. Nu, pēc ilgstošām, cik praksēs redzējis, pēc ilgstošām pagarināšanām tiek noteikti invaliditāte uz mūžu.